Čau, mani sauc Elijs un es studēju profesionālās maģistrantūras studiju programmā biznesa psiholoģija un cilvēku resursu vadībā uzņēmējdarbībā, kas sniegs daudzpusīgas zināšanas topošajiem un esošajiem uzņēmējiem savu prasmu pilnveidošanai atbilstoši mūsdienu vadības jomas tendencēm. Biznesa psiholoģijas maģistrantūras studijas paplašinās redzesloku cilvēku resursu vadīšanā un sniegs psiholoģijas zināšanas, kuras ir aktuālas mūsdienu biznesa vidē. Studiju programmas mērķis ir nodrošināt studējošiem iespēju apgūt personāla vadībai nepieciešamās psiholoģijas zināšanas un prasmes un sagatavot darba tirgus prasībām atbilstoši starptautiski konkurētspējīgus cilvēku resursu vadības speciālistus un vadītājus. Īsā laikā studējošais iegūs zināšanas uzņēmējdarbības veidošanā, cilvēku resursu vadīšanā un vadības psiholoģijas pielietošanā. Studiju saturu veido studiju kursus, kas iegūši popularitāti ne tikai Latvijā, bet tiek integrēti arī starptautiskos uzņēmumos, tādi kā supervīzija, coachings, biznesā, kontaktu veidošana un citi. Praktiķu un ekspertu vadībā būs iespēja pilnveidot savu uzņēmēju potenciālu. Studiju ilgums ir 1,5 vai 2 gadi, atkarībā no tā, kāda ir iegūta iepriekšējā izglītība. Absolvējot iegūsi profesionālā maģistra grādu uzņēmējdarbības vadībā un kvalifikāciju uzņēmuma vadītājs. Var izvēlēties sev piemērotāko studiju formu, studējot neklātienē vai vakarā. Tas nozīmē, ka studijas ērti apvienos ar pilnas slodzes darbu. Ja vēlies studēt angļu valodā, ir pieejams arī dienas studijas. Psiholoģijas studijas pavisam noteikti pozitīvi ietekmēs tavu turpmāko karjeru. Vairāk informācijas www.turība.lv.